ir 1050 ml, ja? Tad principā es ņemu aptuveni. Teiksim, ja mēs nosvērtu, šeit būtu aptuveni 10-12 gramu tējas. Ja? Tā. Ko mēs darām? Es parasti iesaku cilvēkiem mājās, to šodien mēs neizdarīsim, ka jūs paņemiet šādā trauciņā, tas atsevišķi iebariet tēju, kur jūs taisties pagatavot. Tikmēr, protams, es izdarīšu sakojošu lietu. Visus traukus, kuros mēs taisamies gatavot tēju, ir jāsastīt. Tāpēc, kamēr es jau jums rādīšu, redziet, mājās ko es daru? Tēju ir ļoti labi, ka paši arī tēju mēs sasildam. Iebaram šādā veidā trauciņā, paņem šādā veidā rokās, pieliekam pie sejas un vienkārši viegli elpojam caur nāsīm iekšā un elpojam. Tad jūs sajūtat, ko tā tēja, kā viņa tiešām smaržo dažādās tās tējas aromāti, kā viņa nomainās, ka viņa sasilst. Un tad tēja, teiksim, jūs jau sapratīsiet, ko jūs varat gaidīt no šī dzēriena. Nu, lūk. Jā, redziet, teiksim, šādā veidā mēs sasildām šo trauciņu, un trauciņš ir jau patiski karsts. Mēs pārlējam viņu šo ūdeni šī nitraukā, jo, redziet, man visiem vienmēr ir, teiksim, šī teikaniņa, un teikaniņā mēs tieši veicam uzlējumu šeit tējai. Ja mēs uzlējam un tēja, principi, ūdeni ir jālēj ir tā, nu, lai ir attālumi viņš neliels, ja? Tāpēc, nu, jo augstāk, jo labāk, bet tad jāstāst, lai nav tā, ka dikti šļakstās. Tad ūdeni sajaucās ar gaisu un viņš palīdz tējai labāk atdot savus aromātus un garšas un visas īpašības. Redziet, šis trauks arī mums būs sasils. Un kāpēc ir vajadzīgs otrs trauks? Tāpēc, ka tēja ir pēc zināma laika jānoliek pilnībā visi. Ļoti daudz cilvēku darba vietās, ko darba? Darba vietās paņem krūzītē, ja? Iebar tēja. Nu, šoreiz es pārlēju vēl otrā, tāpēc, ka mēs esam daudz, es mēģināšu uzreiz uztaisīt arī vairāk. Redziet, melno tēju mēs turam ir divi tādi aptuvenie termiņi. Ja? Melnai tējai dodam nedaudz ilgāk laika ievilkties un aptuveni viņa nedaudz karstāk ūde, tad aptuveni no 90 grādiem. Un ja mēs, teiksim, tējai ļaujam ievilkties aptuveni no minūtes, melnai tējai, no minūtes līdz divām, viņi ir uzmundrinoši, tāpēc, ka tējai uzlējot uzreiz izdalās ļoti daudz kofīns. Nu, vienkārši pie tējas viņš ir tas teīns, un viņam ir dod uzmundrinošu efektu. Savukārt, ja jūs vēlaties tādu vairāk tādu, lai nu, kuņu zarnu traktu nomierināt, jā, jāļauj viņai ievilkties aptuveni 3-4 minūtes. Jā, tātad, nu šobrīd. Ar tas process principā ir tā, kad mēs tam tomēr piecēršamies. Iziet, melnā tēja. Kāpēc ķīnieši šo melno tēju sauc par sarkano tēju? Nu, jūs jau nojaušat, kāpēc, jā? Ja? Tāpēc, ka viņi nav melni, vai ne? Pārsvarā, nu kā jūs esat, es veicu arī tādu sapļveidu kustības pulksteņu adītāju virzienā. Nu tas arī savukārt ir saistīts ar enerģētiku, tad jaņa enerģija tiek atbrīvot, ja, un tiek uzlādēts šis lērienis enerģētiski pozitīvi. Ja. Labai tējai vēl ir ļoti daudz plusi tas, ka viņi var uzliet vairāk. Ja, vairāk. Tāpēc, kā es teicu, ka principā kaut kādus 10 gramus, no 10 gramiem tējas labas, teiksim, var no 3-5 litru gatavot dzērienu, jā? Es pastāstīšu tūlītās tieši par to. Tieši par to es arī pastāstīšu, jo pirmo lej ārā tikai pārsvarā
Tad, kad tiek veidot, ir četri veidi ķīniešiem šobrīd tējas pagatavošanas veidi. Tātad ir pagatavošana teikaliņā, ko mēs šobrīd darām. Ir pagatavošana gaivānā, tātad tas ir tāda krūzīte ar tādu vāciņu un apakštasīt, kur nav ne sietiņa, nekas, vienkārši tā pabīdiņa vēlā un tad tā patās padzarās. Ir pagatavošana, ir tāpēc lūju metodas, tātad tas ir principā ķīniešu tāds kādu guru, ja, un tā tālāk. Un tad ir vēl, teiksim, tāda metoda kā Kung Fu Cha. Tas skaitās augstākā tējas pagatavošanas un dzēšanas meistarība, ja. Tur ir vajadzīgs šāds te atsevišķi pijāliņas, ja, es pasūtīju viņus toreiz, kad mums bija šāds trauciņas, es taisīju Latvijas keramikā. Protams, ka šodien es meklēju arī cilvēkus, kas man varētu nelielās partijās sadarbojoties, pagatavot arī mums trauciņas speciālas, ja. Un, redziet, tas gumfučā, tanī gadījumā ir tā, kad tajā, tad, kad gatavojam gumfučā, ja, ar tām divām pijāliņām, viena zemā pijāliņa, kur mēs baudam tēju, un garanā pijāliņa, kurā tiek ieliet tikai, nu, tiek pārliec, lai ir aromāts. Tad to pirmo nolēju, jo kas tanī brīdī tiek panāks, lai tā tēja būtu nu, ļoti tīra, lai nav tur putiklīši klāt un tā tālāk. Nu, arī tāpatās man patikās, kā ķīnieši paši teica, nu, ja iet runa pa oolong tējām, principā gumfu čā tad tiek pagatavots oolong tējas. Viņi teica tā, ka pirmais uzlējums esot jēls, siroi, otrais uzlējums esot tēja, trešais un ceturtais uzlējums esot, nu, snifki, ja tas spējums, jā. Jā. Apā. Tur es aizrunājos un neizdevīju. Ok, es šos sietiņus vienkārši izņemšu uzreiz ārā. Lai viņš šeit nav. Šo es nolaču pagādā nost. Nē, pagādā. Nu, ko es tagad šobrīd laikam iedošu jums pagāršot